Mēs šodien turpināsim, pirmā reize būs tāds vairāk vispārīgs, mēs turpināsim par to, kas vispār ir sistēma, kas ir tas, kas mums attiecās, kāda ir likuma sistēma. Un pēc tam vēlāk pieķersimies jau klāt vecāk, vai attiecībā, bet sīkāk. Ja? Jo tas ir pamatu pamats. Man ir bijuši entie klienti, kuri nāk un tad, kad es atklāsāk uzdot jautājumu par vecākiem, tad sāk puktēt un strēt, nu vai tad tiešām nevar par to mammu beigt runāt? Nu nevar. Nu kamēr ir viņa attiecības ir tāpat kā pļaunam sakārtos, tikmēr beigt runāt nevar. Es gribu sākt uzreiz ar praktisku, jo man kā es sāku mums stāstīt tā doma, ka mēs visu laiku miksējam, ir praktisks piemērs un tad ir teorija. Es gribētu, ka viens no jums uzliek savu izcelsmes ģimeni, ko tas nozīmē. Labrīt, ka viens no jums uzliek to ģimenes situāciju, kurā jūs ienācāt pasaulē, vai tieksim, tos cilvēks, kur bērnībā jums bija nozīmīgi kā ģimenes locekļi. Bet kāpēc es to tagad saku? Tad ne, ka tas tiks filmēts. Līdz ar to tas viens, kurš to darīs, tam nebūtu pietiekoši drosmīgam, ka visu Latviju ieraudzīs viņa ģimeni. Kurš ir gatavs? Vai kurē ir gatava? Tad vienkārši tikai mēs neko neķidāsim, neko netirzāsim. Vienkārši uzlikt cilvēkus, kas bija tajā mirklī, kad jūs piedzināt un kam bija ietekmi uz bērnībā. Es varu izskaitīt, nevaru, es jaunās. Ir kāds cits droši. Nu, es varu. Jā, labi. Tad sākumā tev būs jāizvēlās savās, kurš aizstās tevi. Kurš aizvietos tevi. Paskaties un pavaicā, kurš būtu ar mieru būtu par tevi. Okay. Sākumā mēs izvēlēsimies filmu. Nu, droši vien, ka teicu mamma. Jūs un mamma varbūt tās tevi. Māsa bija jaunāka, vecāka, tev jaunāka? Jaunāka, tad māsa ir. Vai iemanījās to bija, bija vēl kāds cilvēks, kur bija, kad tu piedzemi? Vai varbūt kāds, kur bija vēl ietekmē? Vecā mamma, papa mamma. Ok, tad izvēlēs vecā mamma, papa mamma. Mamma. Nu, jūs vēl. Papa mamma. Vēl kāds varbūt? Nu, vecais tev bija arī, bet... Bet? Nu, arī vecais tev sapot. Bet tev vairāk arī nav, tad mēs esam. Nu, tad vēl vecā tā vispār. Vecā tā. Tik vecais tēvs. Jā, tagad telpā vajag salēst tā, kā tu sajūti visu šo cilvēku. Bet tam liekot vēlreiz nosaukt, lai cilvēkiem ir skaidrs, kas ir kas. Es esmu. Jā. Es stāviešu te. Tā. Mana mamma. Mamma. Tiku mamma, un tētis, mamma un tētis, es, mamma un tētis, jā, mamma un tētis, un tad nāk vecā mamma, šeit tieši pretī, vecais tēvs ar šitie. Jā, nu tā. Labi, paldies, vēl paskaties atdod, tu gribi kaut ko pamanīt, pakārtot. Es tev būtu paņemšu uz soli tālu, kā pakaļ. Tā, jā. Tā ir labi. Mēs tiešām mēs nekādu tagad analīzes neko netaisīsim, nekādu uzstādījumu nekādu neiesam. Tas, kas mani šobrīd interesē, man vienkārši ir, lai jūs sajūtaties, kā jūs jūtaties un pasakat, kā jums ir katram tajā vietā, kur jūs stāvat. Es kā sarunīte jūtos diezgan mutāt, es gribu te pa vidām. Jā. Kas tev nav labi šajā vietā? Nē, tu jūtos nelabi kaut kāds. Tēdrs sāka sāpēt liestā, jā. Nē, man vajag turpa līdzi. Jā, labi. Kurš vēl pateikt, kā jūtās?
Viņas tā draugs. Nedroši. Un vispār sevi, tad jūs tā kā iespējas kaut kā. Jā. Es tāds zosādus. Un kad, ja varētu, ja es tagad jautu kustēties, tad vispār gribētu kaut kur paiet maliņā atkāpties. Nu, kaut kur tur zinās. Okay. Jā, ļoti priecīgi. Labi, un kā ar mēs atsākiem? Man liekas, ka es vispār labprāt aizietu projām. Un to arī par vecā tā. Tā. Ok, un kā ar atsēmātēji? Man ir vecā tās pilnīgi nejūtas. Vispār man tāds sajūtas, esam viena pati. Tie ir ļoti liels augstums, nāk no šajienas tāds. Nu, tā kā tur nekā nav. Un tur ir tā kā īsti es arī nejūtu kaut kā lielu piesaisti, ja? Kad, nu jā, nu, man nav kur palikt, es tur esmu. Nav omlīgi. No šobrīd uzlaktījām cilvēkiem ir labāk ar tās tēvs, un es to varētu ļoti labi saprast, jo es pagājušajā to jau teicu, uzstādījumos sistēmās enerģija cirkulēja pa pulkviņu radītāju. Un šajā gadījumā tu stāvi tajā vietā, kas baro gan mammu, gan tēvu. Tāpēc viņa tam tā vieta nav īpaši laba. Tur par viņu tev būtu drusīm labāk. Tēvs savukārši labi ir bērnu vietā. Bet tad viņam ir vislabāk, jo viņš ir tas, kas baro gan no tēvu, gan no sievas. Un vismazāk atbildība, vislabākā brīvība. Man nav īsti skaidrs šeit, jo šeit neparādās hierarhiskā struktūra. Bet cik visi stāv tā kā vairāk aplī, tu sevi drusīm palika tā ilguri. Kas arī nav priekš tevis labi, jo uz aizmuguru arī stāv tie uzstādījumās, kuri pilnīgi, kuri varu, kuri atbalsta. Tā kā tev dubulta aizmugu šobrīd tās lozi. Protams, ja mēs tagad iet, ja mēs analizētu, mēs varētu skatīties, kas notiek tur un īsti, kur ir vecās mātas vieta. Bet nav izteiktas tādas hierarhiskas ģimenes zināmas struktūras, nav tās izteiktās kārtības, kad bērnam iedot labu vietu. Un es šobrīd vienkārši sakārtošu tikai ideālā variantā, tā kā tam būtu no uzstādījuma teorijas, lai paskatītos, kas mainās jūs izjūtas. Pirmkārt, man ir lūgums aiziet tev uz to pusi un tēvam pat tēv vietām apmainīties. Un tēvam atnāk šeit. Un mēs sākam aiziet aiz muguras tēvam. Un arī nostāties vīrietim šajā pusē, vesēmātēji, esam tām šeit vesēmātēji tur. Tagad vēl par tevi, par bērnu sajūti. Bērnam varbūt divas vietas uzstādījumā, jo hierarhija iet gan šādi te pa līnijā, viena līnija, otra līnija, gan arī šādā te veidā tie, kas tā vairāk pa labi ir vadošāki. Vai nu tur variants sajūti, vai vēl varētu nākt priekšā? Nē, es jau jūtu izmaiņu. Kaut kas novierinājos un arī te vētras beidzas iet un... Jā, tev vairs nav jāatbūt par vēstu. Jā. Tad pamēģi vēl atnāc priekšā, vienkārši atpustas sajūti, kur tev ir labāk, kā tev. Tāpēc viņi ir priekšā, jā? Jā. Jā, jo tagad es saliku... Jā. Tagad ir klasiskā hierarhiskā sistēma, kur bērnam ir savu vietu. Es jūtu tagad, nu nāk tā kā aizsardzība, nu tā kā atbalsts ir. Jā. Ļoti super. Bērnam, protams, ka šitā ir vislabāk. Un tā ir tava īstā vieta. Tā ir tava vieta, nevis kaut kur citur. Varētu būt, ka tā vairs nav tik labi kā bija tur. Nē, tieši otrādi. Otrādi? Tieši otrādi. Tur man bija tā, dzirdēt tāds ir kā prieks, bet viņš ir tāds, nu tāds, es pat nevaru pateikt, tas ir tas bērnu prieks, bet tad tā, un tagad ir pilnīgi cita sajūta. Tagad tu esi vīriešu vietā. Stabila, forša, nu, kā es saku, tur man nebija tik komfortami pašiem. Un kā es esmu gaisā paraudz. Tur es biju gaisā paraudz. Tāds ir prieks. Tāds saucās. Es arī, protams, rusiņu uzķēros, man arī, protams, gribēju domāt sliktāk par tevi un teikt, ka šeit tu tik labi nejūtīsies, bet es arī šobrīd nedaudz atkal kaut ko iemācījos, ka vīrieši, ka viņi noliek vīrieši, vai tā jūtās daudz ļoti labi. Man ir pa tuvu, man ir pa tuvu, nu, man prasās tā kā vainu pašai, vainu uz priekšu, bet tur bija. Nē, es tagad varētu būt soliet uz priekšu. Nu, pamēģi. Nu, kā tagad? Nu, man kā tagad. Tas ir tāds, ka man ir kā vieta, mana vieta. Un tur jau esi skatu stāvā. Jā, jā, un kā reiz man ir. Kur nu? Kā ir mamai? Ļoti mamai. Jo arī tu esi tagad savā vietā, un tev ir beidzot īsts partneris, nevis meita, kas kaut ko aizstāja. Tev ir tavs vīrs un vīri vietā, ja jau enerģija būs šāda, tad tur.
Kā ar vecākiem? Stabi. Vai es nav tā kā pirmie, ka tu nesaproti, kas un kā? Un kā ar vecēmātei? Es pavisam savādāk jūtos tagad. Man nav vairs tāds augstums, ka es tomēr nevaru teikt, ka ļoti tur silti, bet man ir tā kā... Nu, ir vīrietis blakus, jā, tā kā tāds sajūta, kad ir, un man tagad ir prieks pa dēlu un pa mazlēti, un vispār ir tā, ka, nu, super. Bet tu gribi pat tā, lai vēl notātēji savā vietā? Jā. Nu, vienkārši lai sajūta, kā tas ir, kad viss ir savās vietās. Paliek arī mierīgāk un mierīgāk. Protams. Un tā pilna tā kā impulstā vienmērīgāk sāk kustināties. Vai tad ir tie uzliek rokas un atbalstinājas, un kurš kādai tev sajūta? Tas tev būtu labi. Jā, mierināt. Apēj tā pakaļ. Šādi teikt, labāk, savādāk? Labāk. Labāk no tēva puses. No mammas puses? Nu, tad es mammas pusi vēl smūtu, tad uz mums mani. Jā, jo mammai nav aizmukot, tēva ir aizmukot. Mammai nav aizmukot, mammai ir tukšums, un līdz ar to tas tukšums viņš var uz tevi iedarboties, jo, ja tur ir iztrūkums, ja tur ir deficīts, tad varbūt, ka mamma uzliek kaut ko drīzāk pumpē no tevis. Tas tā arī varētu iedarbūt. Jā. Jā, pamēģināsim. Es gan teicu, ka es neko nekādu varu, bet nu, ar mani tā tas notiek. Divas mammas vecāku, kur ir gatava aiziet. Lai mēs no tūkšumu aizpildītu. Tu būsi kas vecāmāta vai vecēs tēvs? Es būšu tēvs. Labi. Jā. Un paskaties, kas pamēģināsies tev šobrīd. Tagad arī mamma ir vecāki, otri ir vecāki. Mamma, kur ir stiprāka? Protams. Tu nepiespēdi stiprāka, ne? Protams. Un kas ir galvenais? Mammas siltāka palika. Protams. Jo viņa ir ko dot, kā ir mamma šeit pamēr. Ļoti karsts aizmu. Jā. Un priekš tev? Un līdz varu esat ēti, es tagad pat tā kā... Viņa tā kā vienādi, pat tā kā... Tā. Siltīgs tevs ļoti liels. Un mammas. Priekš tevs kā priekš bērnu, šis ir labākais variants, jo tev vairs nekas nav jādod priekš mammas. Tev vairs nav nekas jādod savai mammai. Es vēlreiz to atkārtu. Jā, vai tas tu tā aiziet? Mamma ir pašai savu vecāku. Mamma ir savu vecāku. Un tu vari būt tikai bērns. Es esmu tikai bērns. Jā, ja tu gribi, tu vari pagriezties. Atceries, kā mēs pagājušies darījām. Jā. Ja tu gribi, un pateik, paldies. Paldies, mamma. Paldies. Paldies. Ir kāds, kuru vajag atlaist? Atlaist, mums kārtībā. Tā kā tā, ko mēs tikko beigās salikām, jūs neredzēsiet. Tāpēc, ka tie, kuriem ir šitādas sistēma, pie jums nenāks, ja nav pie jums ko darīt. Šitādas sistēmas mēs izveidojam vai saliekam to, ko es te izdarīju tā čik-čik-čik trijās minūtēs, palūzot un cilvēku bija gatavot un vajadzīt. Sākotnēji man tas prasīja 4-5-6 stundas, lai beigās mēs dabūtu šitā kārtību un saliktu, jo ir ļoti daudz, bet un ir ļoti daudz visādi šķēršļi, kāpēc tas tā nav. Un tad es šodien es par to sāku stāstīt, kā tam būtu jābūt un kāpēc nav tā kā tam būtu jābūt. Es tepat nosaukšu šākumreiz pirmos divus likumus, kas ir pamatlikuma sistēmām, un vēlreiz gribu atgādināt to, ka šī visa teorija, viņa nav tapusi kā teorija, tur kaut kur kaut kādu pētījumu mērījumu tā tālāk rezultātā. Viss, ko es jums stāstu, ir ieraudzīts, saprasts, apjērgts, pieredzēts, piedzīvots uzstādījumus. Ja tad pilnīgi viss, ja tas ir prakses pieredzes balstīts. Tad, kad es stāstu par dzimtu kā par sistēmu, tad es vienmēr izmantoju šo salīdzinājumu ar pulksteņu mehānismu. Un tieši tāpat kā pulksteņu mehānismu, lai pulksteņu mehānismu strādātu, katram elementam ir jābūt savā vietā. Iedomājieties, kaut vai es vienkārši elementāri apmainīšu vietām lielko ar mazo rādītāju. Sāksies putra. Nu, te varētu tagad starpriekšmetu saiknes veidot un stāstīt, ka viduslaikos tā bija, bet mēs tagad neesam šos uzmanību. Tāpēc tam kādreiz
vēlāk izstāstīšu. Kad jūs brauksiet pa pasauli un ceļosiet, kad jūs redzēsiet viduslaiku baznīcas, pavērliet ļoti, ļoti daudzām no viņām, rādītāji ir otrādāk. Tas, kas rāda stundas, ir kā mums ir? Ir lielais? Otrādāk atrāziņā, jā. Jā, stundas ir lielais un minūtes ir mazais, jā, pareizi. Nu jā, bet es tagad nesātīšu, kāpēc vēlāk iznāk laiks tad. Lūk, tad pirmais likums ir tāds, ka katram elementam ir jābūt savā vietā, un jūs tikko kā tur ļoti labi redzējāt. Ja, kad sākumā stāvēja aplī, ir kā aplis no vienas teorijas ideāla figūra, bet šeit nebija labas sajūtas sākotnējā variantā nevienam, tās labāk jūtās vislabāk no visiem, tāpēc, ka nebija skaidra vieta, nebija skaidra sistēma. Bet tikko, kā es saliku pa rindām, pa pauzēm, ja, pēc kārtības, cilvēku sajūtās labāk. Tieši tāpat jūs pamanījāt ar to, ka nozīmīgi, kurā pusē, kurš stāvēja. To jūs pagājušajās mēģināt, un es pagājušajās to jau teicu, vīriešu vieta ir pa labi, un stiprākā vieta ir pa labi. Un tas, kurš dod, un tas, kurš uzņemās atbildību, un tas, kurš ir vadošies, tas vienmēr stāv pa labi. Ja ģimene ir vairāki bērni, tad arī vecākais stāv pa labi, un jaunākais stāv pa kreisi. Kaut labi, ka viņi ir vienā līnijā, un tur nebūs tādu hierarhisku attiecību, kāds ar vecākiem un bērniem. Un ir nozīme, šeit tas ļoti parādies attiecībā uz vīriešiem. Jūs dzirdējāt, jūs jūtāt to. Ja vīrietam nav savas vietas, ir tas, kas ir, bet šo vietu tikai sievietes var iedot. Bet ja sievieti būtu vadoši un kontrolējoši, nu tad ir tas, kas ir. Tad vīrietis, protams, jūtās ļoti labi, ļoti viegli, viņam nav nekādas atbildības, un tad sievieti var pukoties. Bet par partneru attiecībām mēs vēl runāsim cīkāk daudz tos vēlāk. Šobrīd tad katram elementam ir jābūt savā vietā. Jā, un mēs nevaram kaut kādu vienu elementu izmest laukā, mēs nevaram, tas parādījās uz mammas vecākiem. Redzējāt? Kaut gan viņi domās, protams, ir klātesoši. Kaut gan, protams, mēs zinām, ka viņi ir bijuši uzstādījumā, viņi neparadās. Momentāli jūs visu redzējāt, visu dzirdējāt, kā tas astājies pēc gan uz bērnu, gan uz mammu, un kas notika, ja mēs iedevām vietu un ielikām vecvecāku, tur, kur viņiem bija jābūt, kāda enerģija mēs aiziet. Ja? Kā jūs varat momentāli ar šito visu izmantot priekš sevis? Tad, kad jums ir kādreiz dzīvē situācijas, kurās jums ir ar kaut ko jātiek galā, nu, tās varētu būt kaut kādas, piemēram, nepatīkamas sajūtas. Nu, jāiet kaut kur, kaut kas jākārto, kaut kas varbūt jāprasa, varbūt kaut kas jālūdz, nu, nav patīkamas situācijas, vai ne? Ir īpaši pret tie vēl cilvēks, kurš arī nevis spilda savus pienākumus, bet risina savas psiholoģiskās problēmas. Ja? Tā ir atcerieties to, ko jūs šeit redzējāt. Domās nolieciet sev aiz muguras savus vecākus, savus vecvecākus, un tam cilvēkam tieši tāpēc. Jo pirmkārt, jūs priekš sevis izveidojat spēcīgu stabilu aizmuguri, kas jūs baro, kas jūs balsta, kas jūs stiprina, kas ir jūsu resurs. Un noliekot tam otram cilvēkam aizmugurus viņa vecākus, jūs arī viņu noliekat pie vietas. Jo tie jūs kontaktējat vienkārši kā divi cilvēki. Tad ir mazāka iespēja, ka starp jums sāksies kaut kādu pārnese, jo viņam ir viņa vecāka aizmugurus. Un to, piemēram, terapijā, elementāri, kad ar klientu strādā. Jā, ir tīpaši tur, kur ļoti spēcīgi transfēri, ka nāk, kuris vēl kaut kādu agresiju. Vienkārši domā kaut vecākus. Jā, un tad es vairs neesmu vecāka vietā, līdz ar to man vairs netrāp iztiet tie ķieģi, kas ir vajadzīgi atrisēt mammai vai tēvam. Un arī man nav vairs tik liela vēlme tur tiksim, kaut ko glābt vai žēlot vai vēl kaut ko. Arī es esmu vairāk kā pozīcijā, terapeita pozīcijā, nevis kaut kādā tur glābē vai žēlotā vēl kaut kādā. Vai tiksim, pretēji, ja jau reiziem ir kontrāts, ka pēdā dusmas sanāk, jo man jābūt tam soģim, kas nav mana vieta. Un tad arī es nolieku sev aiz muguras vecākus klientam, aiz muguras vecākus, mēs esam tie cilvēki. Un starp mums attiecības kā starp cilvēkiem. Lūk, otrs likums, kas ir pamatlikums sistēmās, arī pulkstenīti ir tā, ka es nevaru tos zobratiņus vienkārši samest viņā iekšā, ja, un teikt, pulkstenīti strādā, nestrādās. Starp zobratiņiem ir jābūt sakabēji, viņiem ir jābūt mijiedarbībai. Un to jūs šeit arī redzējāt, šajā mazajā demonstrējumā, bija labi tad, kad es saliku pa vietā, bet tad, kad palika rokas uz priekšu, bija savādāk, bija spēcīgāk, bija stiprāk, enerģija vairāk aizgāja. Ir jābūt attiecībām, ir jābūt saiknei. Šo saikni ar tiem, no kuriem mēs esam cēlušies, mēs meklējam neapzināt un veidojam neapzināt, un šī saikna principā pastāv. Viņa vienmēr pastāv. Tikai problēma ir tāda, ka viņa bieži vien, tur, kur nav apzināti, ir neapzināti.
Tas ir atkal viens cits piemērs, ko es sāku iedomāties dēļ šūpoks, kur nu, tātad baļķītas pārlīdz pārdēles. Jo jūs vienu dēļu galvu vairāk spiežot uz leju, otrs vairāk ceļās uz augšu. Un tā ir ar apziņu un zemapziņu, jo jūs no kāda cilvēka, kas pieder jūsu sistēmā, vairāk ar prātu iet projām, noliedzot viņu, kritizējot viņu. Ja, piemēram, dzimtā ir leģendas par sliktajiem senšiem, tur sliktā vecāmā, sliktais vecējs tēvs, sliktā mamma vai tēvs. Tad, jo jūs vairāk apzināti valties, jo jūs vairāk neapzināti šim cilvēkam tieksties tuvoties. Viens maziņš piemērs, tās vispārīgs piemērs par šo raksturu. Ļoti tipisks. Iedomājieties sievieti, kura viena audzina bērnu, un šis bērns ir dēls. Pie tam, sievietē par bērnu, par dēlu tēvu nav pārāk labas atmiņas. Nu, viņai ir sajūta, ka viņš viņai ir piekrāpis pamets, vai tiksim, tur vēl ir leģendas, ka viņš bija tur pēdējais mietu ģieģis, plēnis, bet tas pa vienmēr ir jautājums, kāpēc tieši šo cilvēku izvēlēt par bērnu tēvu. Ja tā ir tava izvēle. Un ko dara šī sieviete audzinot bērnu? Viņa šo bērnu audzina, savu dēlu vienīgo bērnu audzina, visu laiku ar moto. Es tevi izaudzināšu par kārtīgu vīrieti. Lai tu nebūtu tāds, kāds ir tavs tēvs. Un viņa nemetīgi stāsta šausmu stāsta šo dēlu par to, kāds nelietas, kāds jau priesmums bija viņa tēvs. Un stāsta par to, kā darīt pāri, un stāsta par to, kā tur, tiksim, sita vai vēl kaut ko, vēl kaut ko. Protams, kad apzināti, jo nu, māte ir viss, māte pēc tam arī stāsta, man jau neko, es jau visu tikai tev, lai tikai tev labi. To mēs ir kaut kādā reizē parunāsim par šiem programām, ko vecās palēt iekšā. Protams, kad dēls to visu dzirdot, augot, viņš apzināti ir ļoti solidārs mātei, un ja es viņam lūgtu uzlikt tēvu, tad viņš teiktu, nav tāda, neeksistē. Ja ir milzīgs noliegums, vai lai tikai viņš panāk pretī, es viņam purnu sadotu, tad apzināti viņš ir ļoti, ļoti, ļoti noskaņots pret šo vīrieti. Kas notiek zemapziņā, tā ir princips, jo vairāk apzināti viņš attālinās, jo vairāk neapzināti viņš tuvojās. Un kāda viņam ir informācija par to, kāds ir tēvs? Tad metu ģieģeris, uzdzīvotājs, plīdētājs, huligāns, kauslis. Tā ir tā informācija, ko dēls zina par tēvu, un neapzināti viņš tiecās tēvam līdzināties. Un kas notiks laikam ejot? Par ko pārveidīsies mammas ideālais vīrietis? Pienākot tīpaši pusauši gadiem, ko šis puiks sāks atkārtot. Viņš sāks realizēt visas tās programmas, ko mamma ir stāstējusi, viņš sāks atkārtot to pašu. Tad mamma šausmās ķers galvu un teiks, ārprāts, tu esi tās pats kā tavs tēvs. Bet kāpēc viņš tās pats kā tavs tēvs? Tāpēc, ka tur ir divas fundamentālas kļūdas, tāpēc, ka šim dēlam nav absolūti nevienas labas informācijas par to. Jā, pie tam sieviete pati savu izvēli noliedz tajā mirklī. Otrkārt, otrā fundamentālā kļūda noliedz var bērnu tēvu, viņa noliedz pusi no šī bērna. Viņa nedod šim bērnam sajust savu identitāti un nedod iespēju būt apzināti solidāram ar tēvu. Kāpēc ir tas sakāmais, ka labākais, ko var darīt šādos gadījumos, tas ir teikt bērnam, es vienmēr mīlēšu to tēvu, skatoties tavās acīs. Un stāstīt maksimāli daudz labas lietas un ļaut, ja tas ir iespējams veidot kontaktu, ja, jo tad mēs izbēgam no tā, ka ir vēlme solidarizēties un nesaur to labāko veidu, jo mēs solidarizēties jau kurā gadījumā. Un tas ir tas, ar ko es pamatā strādāju. Ja pie manis atnāk klienti vienalga vai uz grupā vai arī individuāli, tas ir tas, ko es vienmēr meklēju. Nav problēma tik daudz ar tiem radiniekiem, ar kuriem jums ir ciešas silas emocionālas saiknes. Tur nav tik bieži. Biežākā reize ir problēmas, biežākā reize šīs te neapzinātās lojalitātes ir tur, kur kaut kādu iemeslu pēc starpnieks ir izstums. Nu, teiksim, ļoti daudz man nākās strādāt ar nejaukajām vecmāmiņām. Ja, kuras ir bijušas brušīgas, kuras ir bijušas tur kaut kādas tur kašķīgas vai pusju, kuras uz vecumu. Ja, tās tiek noliektas un tās ir sliktās, bet tā mēs nebraucām, tās mums nepatika. Tā pašā laikā, ko tas nozīmē, jo vairāk būs noliekums apziņā, jo vairāk tad neapzināti mēs kaut ko meklēsim, kaut kādā veidā saikni meklēsim. Ideālajā variantā, bet nu atkal mēs šo ļoti reti, kad redzam vismaz sākumā, darba sākumā, ideālajā variantā tā saikne dzimtā būtu sirds čakras līmenī, caur mīlestības enerģiju. Tas ir ideālais variants. Ja tas ir tas, pie kā mēs strādājam, tas ir tas, ko mēs beigās redzējām, tas ir tas, ko tie, kas bija beigās sajūta, un kāds no malas arī to varēja izjust. Tur, kur šis līmenis ir ciet, tāpēc, ka ir noticis tas, kas ir noticis, ir bijuši dažādi
vēsturiski notikumi ir bijuši dažādi liktenes rēcieni, ja tu, teiksim, zaudējumi, kas aizstājas sēt. Es nopat kā trešdienu strādāju ar situāciju, kurā vecais tēvs nevarēja būt kopā ar ģimenēm, viņš bija otrē pasaules karā karojis. Un starp viņiem ģimene stāvēja visi tie cilvēki, kurus viņš bija noglāmājis. Vai, teiksim, kur nāvē viņš bija piedalījies, un viņš nevarēja, emocionāli viņš nevarēja vēsliski būt kopā ar ģimeni, jo viņš bija palicis tur, ne pie šiem cilvēkiem, kur liktenē viņš bija piedalījies. Tur, kur nav kontakts sešas līmenī, man kaut kur atnāca vārdi, tur mēs pogājamies klāt savu citām čakrām. Iedomājieties, kā tas ir. Respektīvi, mēs tik un tā veidojam enerģētisko saikni, bet mēs veidojam savu tām enerģijām, kuras ir aktīvas, kuras plūst. Nu, tagad iedomājieties, piemēram, veco māti, kurai pēc otrā pasaules kāra vīrs, vecais tēvs, aizmigrē projām vai kara laikā jau aizbrauc projām. Vecā māte paliek šeit viena ar sešiem bērniem. Vīrs viņa ir kaut kur Austrālijā. Protams, kā viņa dzīvo šeit, kāda ir viņa dzīve, cik viņa daudz mīlestības var dot šiem bērniem, cik viņa var daudz siltumu iedot, cik viņa ir daudz būt kopā savā sirdī, ja plus viņa pati vispār ir noņēmusies, noskrējusies. Izaug mamma, kas arī ir emocionāli vēsa, kas visticamāk pārņems no savas mammas kaut kādu rūgtumu aizvainojumu, un tad piedzimst trešā paaudze, teiksim, tā ir meita, kas piedzimst. Ja viņa vispār vecumā ir satikusi atcerās, tad viņa redz viņu mūžīgi notriķējušos, noraizējušos. Taisnība. Un kādā veidā šie mazmētiņi varēs būt lojāli savai vecējumā, teikt, ar ko, ja mīlestība ir sabuķēta, mīlestība neplūst. Protams, ka viņa lielā mērā pārņems to enerģiju, kas ir vecējumā, tie, kas netiek izpausta, kas tiek norīta, viņa sevīs nesīs šo pašu vai aizvainojumu, vai rūgtumu, vai sāpes. Ja, un ko viņa darīs savā dzīvē, tad viens visticamāk viņa veidos attiecības, kurās viņa pametīs tāpat kā vecvagāt, ja kā to šo modeli, jo tad viņiem būs oficiālsie noslūkot aizvainotāji un neapmierinātāji un sarūktinātāji. Ja, un, protams, ka viņa nesāsies apkārt ar aizvainojumu, kas patiesībā nemaz nav viņas aizvainojums, ja, no kuru viņa var tikt vaļā, tad, ja mēs veicam šādu darbu, ja mēs atrodam, no kuriem tas ir radies, un atdodam to atpakaļ. Vakardien es strādāju ar senioru grupu, un tur bija ļoti skaists piemērs, kur sieviete prasa, ka pēc viņa nevar atļaut šobrīd sev darīt to, kas viņai patīk, ka pēc viņa iejūgusies darbā, kuru viņa darīja kā tāpēc, ka viņai ir vajadzīga nauda. Un tad, kad mēs risinājām, tad izrādījās, ka tas nāk no viņas vecās mācas, jo ļoti bieži es izlažu vienu baudzi šīs saiknes. Viņa to dara saistībā ar savu veco māti, kur ir bijusi bārene, kurai sākumā nomirst māte, pēc tam vēlāk arī nomirst tēvs, kur ļoti agri aizbrauc uz pilsētu vienu pati jauna meitene, kur satiek vīrieti, kas uzstājas bērnu un pamet. Tas, kas nevarēja dzīvot tā, kā gribēja, tas, kas bija spiesis atteikties no sapņiem, tas, kas bija spiesis knapināties un ķīlāt visu laiku malnas lomā, lai varētu izdzīvot, tā bija vecāmāte, jo viņai bija tāda situācija, viņai bija tāda apstākļa, viņai bija bārēna, viņai nebija atbalsta. Un ko dar mazmētiņa šobrīd? Viņa atkārtoja lojalitātes, kaut kad viņai galīgi nav tāda apstākļa, viņai ir vīrs, viņai ir ģimene, viņai ir vecāki. Bet tad, kad mēs to visu vakar analizējam, tā sieviete saka, jā, bet pareizi. Bet man šitais viss sākās tajā mirklī, kad es aizgāju dzīvot uz vecās mās māju. Tajā mirklī viņai sākās tas, kad viņa atstājas visus savus hobijus novārtā, viņa tikai darbam pievērsies. Tā strādā šīs neapzinātās programmas. Jā, un tas, ko mēs ar šo metodu varam dabūt, un tas, ko mēs ar šo metodu varam darīt, šī metode atļauj atklāt ieraudzīt, ir īpaši uzstādījumā, jā, jo tur parādās ļoti skaidri. Ieraudzīt, no kurienes nāk, jā, un kā es teicu, mēs meklējam darbā lojalitātes, mēs meklējam saiknes, un es meklēju viņus parasti tieši tur, kur nav šī saiknes ir slimnī. Un mēs pie tā strādājam, lai šo saikni, kas ir sākumā samērā graujoša, kas ir savu negatīvajām enerģijām, savu, nu, nosacīt negatīvajām, savu nepatīkumajām, ja tur sāpēm aizvainājumu un tā tālāk, lai mēs transformētu, lai beigās tas kontakts ir tikai cik slimnī. Un tad ir tie vārdi, ko es saku uzstādījumos, ko es lūdzu cilvēkiem teikt. No šī brīža man vienīgā saikne būs ar tevi savu mīlestību. Un es būšu tavs mazbērns vai tavs bērns vai, teiksim, tavs pēcnācējs arī tādi, jo mana dzīve būs vieglāka, saulaināka, skaistāka, gaišāka, jo un tā tālāk. Mēs patiesībā sevi pārprogrammējam uzstādījumu laikā, dodot sev atļauju dzīvot savu dzīvi tā, kā mēs to gribam, un izveidojot kontaktu ar tiem, no kā mēs esam cēlušies, jau apzināti savu mīlestību.
dzimta kā sistēma, kā enerģētisks organisms, tāpat kā jebkurš organisms, kā jebkura sistēma, ir ar pašregulācijas mehānismu. Tas tieši tāpat, kā mēs varam ar cilvēku ķermeni salīdzināt. Nu, teiksim, pulkstenis pats nevar salaboties. Kaut gan varbūt, ka sāk par kaut kādiem maziem tiklīšiem pulkstenis mēģināt pastikalā. Bet dzimta, tāpat kā cilvēka ķermenis, ir dzīva sistēma, kas tiecās gan uz noteiktu līdzsvaru, uz harmoniju, uz kārtību. Un reizēm ir tā, ka cilvēkam parādās simptomi, kurus ir arī jūsu dzimta kā sistēma. Nu, piemēram, elementārs tagad par pirmā dienā prētā. Kad cilvēki vēršas pēc palīdzību, tad tad ir kaut kādas ziepes. Kad mēs ejam pie zobārsta? Cik man jums iet reizi gadā pie higienista? Es ne. Vajadzētu, it kā, vajadzētu. Cilvēkiem psihoterapeitiem nāk tikai tad, vai teiksim, uz grupām strādāt nav tikai tad, kad vairs nevar, kad ir kaut kādas ziepes. Tas ir normāli, mēs esam slinki, slīkums ir materijas pamatprincips. Nu, tātad viens piemērs, kas vienās prātā. Atnāk uz konsultāciju jauna sieviete, tāpēc, ka dzīvo kopā 5 gadus ar vīru bērnīkā notānā. Protams, kad visādi varianti ir izmēģināti, bioloģiski visi testi ir izieti, bioloģiski nav nekāda absolūta organiska problēma, kāpēc lai nevarētu bērnu būt. Bērnu nav. Nu. Cilvēki sāk domāt, kamēr nonāk kaut kādā vienā, otrā, trešā vietā, kurš uz jautājumus var risināt. Nu, kas izrādās? Izrādās, ka vecēmātie karu laikā atkal vecāmāt, kaut kā uz tā vecāmātiem uzsiežot. Bet un laikam tas arī jau man vienmēr atnāk piemēri tie, kas ir konkrētai grupai vajadzīgi. Domājiet, kuram tam šie piemēri ir. Vecēmātie karu laikā ir bijis bērns, un šis bērns ir aizgājis bojā. Un šis bērns ir, piemēram, tēva, pirmais vecākais brālis. Un, pat cik tas ir pietiekoši sāpīgi, tad par to tiek aizmirsts, par to netiek runāts, pēc tam vecāmāt apracās. Varbūt kā tur vīrs aiziet bojā, varbūt ar to pašu vīru, nezinu. Piedzimst bērns, tagad, kas ir tēvs, un pēc tam tagad piedzimst meitene, kas atnāk kā kliente, jau jauna sieviete. Kāpēc viņai tas bērniņš nepiesakās, ja mēs liekam to kā uzstādījumu, ja mēs uzliekam figūru, mēs to tā arī darām, uzliekam figūru šo bērniņu, kurš neatnāk. Tad bērniņš šaka, es tur nevaru aiziet, man tur nav vietas. Kāpēc tam bērniņam nav vieta? Tāpēc, ka nav iedot vietu kādam citam bērniņam. Tāpēc, ka sistēma nav vesela, sistēma nav kārtībā. Sistēmā ir viens liels robs. Plus vēl, teiksim, tas, ka tēvs tiek likts ne savā vietā. Ja viņš nav pirmais bērns, viņš tiek vecam minuša bērnu vietā, kur arī viņam kaut kāda programma. Un tad, kad sistēma sakārto, un tad, kad tiek atzīts tas un tiek pateikts tas, kad ir bijis vēl viens bērns, un kad šī bērna vieta tiek aizpulīta, kad tiek ulikta figūra, tas viņam sieviete paliek stāvoklī. Notiek tās lietas. Es to tagad stāstu vairāk kā piemēru, tas nav gluži mums, teiksim, man ir drusciņi citi stāsti bijuši, bet tas ir veids, kā sistēma kārtojās, un tas vēl nebija tas sliktākais simptoms, tas nebija ļaunākais. Simptomi parādās gan tad, kad kādam cilvēkam netiek iedota vieta, tad simptomi parādās, pie tam šos simptomus par tiem, kuriem nav iedota vieta, visbiežāk sevi nes vecākie bērni. Tāpēc ir tā, ka ir cilvēks atnāk, kas viņam prasa, kurš tu esi ģimenē, un tā sakarība ir parādījusies. Man bija vīrietis, kurš bija 4 reizes precējies. Šobrīd viņam ar 4. laulību prasējās jukt, par cik viņš jau bija pāri par 40 gadiem, un viņš saprata, ka no vēl viņš 4 reizes man neaprecēsies, un cik tur jau var. Un gal beigās viņš šo sievieti arī mīlēja un gribēja attiecības saglabāt, viņš nāca un strādāja. Un tad izrādījās, ka tur ir šī solidaritāte, kā reiz ar veco tēvu, kurš bija emigrējis uz Austrāliju, bija leģenda, ka viņš maita tās lūk pameta sievu ar mazu meitenīti, ar šitu vīriešu māti. Bet patiesībā, kad mēs likām uzstādījumu, parādījās, ka šis vīrietis Austrālijā ir ārkārtīgi cietis. Viņš nebija pārstājis mīlēt ne savu sievu, ne savu meitiņu, viņam bija ļoti grūti, viņam bija ļoti smagi. Viņš bija tur apricēja, bet tad bija vairāk ekonomiska apsvērumu dēļ, viņš dzīvoja visu laiku dvēselē tiekdamies atpakaļ uz dzimtē pie savas ģimenes, kur viņš nevarēja, ja bija padomu laiku un robežu pie cieta. Un tā sajūta, kā šis vīrietis, kurš ir kā klients, kur grupā strādā, kā viņš dzīvo šo vietulības un tukšumu sajūta, kad viņš kaut ko meklē, viņš ķerās, tā ir vecvētāju sajūta.
Bet pats leģenda bija tā, ka vecais tēvs Marita pameta vecmāmāt ar mazu bērnu un aizvaidās. Vecais tēvs bija izspies, ja tad mazdēls varēja būt saludās ar veco tēvu tādā veidā, ka viņš atkārtoja šis vecā tēvs sajūtas. Un tā atkārtošana varbūt līdz par kaut kādām slimībām. Ja, un tas ir tad, kad tikai arī paša mazdēla lojalitāte arī vēl nāk klāt, bet varbūt tad tā, ka sistēma spiež, vai tiksim bērnam kaut kāda slimība parādās. Tas ir vēl viens, kad cilvēks sāk kaut ko darīt, bērnam parādās slimība, bērnam parādās saslimšana, un tums, ka vecāki sāk domāt, vecāki sāk meklēt risinājumus, un beigās izrādās, ka šis simptoms ir tīri saistīts ar to, ka kādam nav iedota vieta, mēs sakārtojam sistēmu, iedodam vietu tiem, kam tā vieta jāiedod, un simptoms pazūd simptoms. Simptoms vairāk nav vajadzīgs, simptomu funkcija beigusies, simptomi ir savizdījis. Vēl kā darbojās dzimta kā sistēma un kāds ir dzimtas likumi, un ir jāiedod vieta arī kaut kādiem notikumiem. Tad es tikko kā minēju piemēru, ja, kad sistēma atcerās visus elementus un ir jāiedod vieta katram cilvēkam, kurš ir bijis sistēmā, ir jāiedod vieta notikumiem.